Taisnība. Paši. Bet kā tas šito sauc? Lāpa. Un kas tad tas ir mums par? Pakulas. Kušķi. Pakulas. Un no kā tais pakulas? No kā tu tais pakulas? Nu, pastāstiet mums pilsētniekiem. No liniem, mēs jau pilsētnieks. Jā. Nu, jā. Un linus vajag izaudzēt. Nu, es esmu viņus iesējis. Linu pļavā ir bijis, jūtam. Hmm? Pilsētnieks, bet linu pļavā ir bijis. Nē, esmu, kā viņu sauc, es nezinu. Linu. Bet jā. Mājās esmu drūga santehnikas taisījis. Ko es iesēju šogad? No. Iesēju liniņus. Droši vien grūti būs pašai uztaisīt linu pakulas. Bet nu vismaz būšu iesēju. Santehnikā jau zirgu. Kā viņi? Ja? Tur jau zirgu sarga santehnikā vairāk. Jā, okay. Šuvumu. Kas zirgu? Tā pareizi sapratu vairāk. Nē, pakulas ir... Jā, bet santehnikā vairāk vairāk to zirgu sarga. Tas varbūt tur nosucēta galva. Pakulas? Ja pakulas mitrumā uzbīt. Tad, kad viņas ir... Teiksim, ūdens viņas caurulē blīvējas, kā ūdens tiek iekšā, viņš uzbliest un attiecīgi visu caurumu aiztais cits. Tad es viņus visādā ziņā kaut kur noliku, noderēs. Minus? Jā. Bet jums viņus ir jāsalauž, jāizķemē. Jāizmērcē. Un tad tikai sanāks pakulis. Oi. Bet viņi vēl ziedēs ziliem ziediņiem, es ceru. No kātiem tu tā esi, ne no ziediņiem? Jā. Bet nu ziediņi būs, es ceru. Es vairāk ne tiem ziediņiem. Bet varbūt, ka pakulis man noderēs, jā. Būs interesanti. Pakulis taisītas. Tā, lai viņš tev ir augšs. Nu, kad tu griez, lai viņš tev neiet uz riņķi. Jo tas galvs var nokrist. Un otrs, ja viņš tev būs spits, tad viņš tā patās, tev var nomukt. Labāk viņš ir šitās. Uz otru pusi spits. Saprat? Nu, es ka ne. Ne tu esi iesiet paši? Nē, es tikai dokumentēju, kā jums izdodas viss labi. Izdodas. Lai citi var iemācīties, ritens. Paskatoties. Saules bomba ir gatava. Tikai salmiem jāpiepildi. Reku viena. Reku viena. Ā, tad to jūs arī ripinās lejā, ja? Ka paliks tumšs, tu to ripinās, ja? Super. Tad jau jāpaliek būs tik ilgi. Vismaz. Vēl tik kalns jāatrot, pa kuru ripiem? Nu, to te netrūks, te tie Jāņa kalni ir. Iedodiet. Lūdzu, kādā šķidrumā jūs mērcējat to? Parafīns. Parafīns, jā. Vecas, nu, re, kur uz uzmums kur iz. Jā? Var, protams, ar darbu, bet, nu, darba dūmos. Kā mēs tikko ar kolēģi runājām, ka Latvijā vispār koka darbu, izņemot kontrabandu, ceļu nevar dabūt. Nē, lūpniecības veikulos pārdos, vai viņai priekš impregnēšanas kokā? Nē, bērza dārza īstā. Bērza? Jā, bērza dārza. Bērzu nepateikšu. Kaut kāda koka darbs ir. Tā nāk no Baltkrievijas kontrabandas ceļā tika izrādās. Latvijā vairāk tā īsta. Bet agrāk jau piķi paši dedzināt. Jā, nu tieši par to piķi ar mēs runājām, bet, nu, teiksim, ja tu pats piķi, tad tagad zināmas problēmas, jo agrāk slēpjas ar
bērza darbu. Es pats skolā gāju, nu, bet tās vēl dedzināju. Bet tad jau arī bija normāls slēpšanās. Nu, kocinietis bija normāls. Nu, pareizi, jā, tas pats. Tā viņš lūģis, tās jau bija lūģis. Ar lodlampu sildīja tur un sūcināja pilsu. Tāpēc man tā darba seļa vēl tagad patīk. Tā. Viņa tā smarža ir normālā darbs. Nu, tās pēdējā laikā darba seļas esmu atvērts. Man nepatīk koks ar nodarbēt. A, kā tu to bērza darbu taisa? Dedzinu. Dedzinu. Vienkārši dedzinot bērzu? Nu, bez skābekļa klātbūtne izdalās no dūmiem darbu. Nu, skurstenī, principā, arī nosēžās darbu. Slāpē tūbumu. Kur bridējā paskaties. Jā, kur viņš nevēlns nāca ārā, tur pie tās Kristīnas noplūcas, tur viņš darbu dedzināja no celmiem. Tā bija. Un Kristīna ieķērās viņā? Nē. Darvā ieķērās. Darvā varbūt. Pielipa kā traka. Nu kā tev veicās? Sitamais gatavs. Jā, tāds ugunīgs sitamais būs. Atkauties varēs. No kā, es nezinu. No bērniem. Jā, no bērniem arī sadāk. Lai beidz muguras graust. Tieši tā. Lai gan te, man liekas, ir pusi uz pusi. Nu? Bērni un vīrieši, kas arī ir mazi bērni. Nu jā. Nē, tie ir lieli bērni. Lieli bebji. Bet sievietes arī piedalījās. Šito taisīja viena sieviete. Jā. Mēs. Sievieta, divi vīrieši arī bija palīgāk. Jā, viss aizgāja, es paliku pēdējais, bija aizgājis taurus. Un ko jūs tur sastūmāt? Ar diviem viņķiļiem ir, tā kā līdz augšai un lejai ir pieteikama, ne? Principā vislabākais ir tītā. Zalmus? Šitā. Neko citu ne? Jo, ja viņš pārdeg, lai nākamais viņu notiek. Nezinu īsti. Viņš neturēt varmēt. Protams, ja to aldumu visu vēl netīs. Nē, nu vairāk audumu nav, izņemot man teikraklu. Ja viņš ir no liniem, tad droši. Katliņā tas saturs deg. Neviens nevar pamērcēt neko. Prāk? Vai glāciņu kaut kādu uzliek? Ei, toči deg. Vajag got kaut kādu vāciņu uzlikt, lai netiek skābeklis klāt. Laikam Var jau nolikt zem tās čīvja varbūt viņu. Tur viņš noslāps. Cīņa par darva skatli. Ko tu? Uguns? Uguns pļāvē. Kur liek? Noliec. Ja būtu kaut kas tāds, viņš... Nu, pabāziet viņu zem tā šķīvja, viņš varbūt zem tā šķīvja noslāps. Ah, kā aizgāja. Slikti sāsti.
Tādā brīdī vairāk kungi. Ja būtu tu vāc, viņš tad vārāk. Nu jāsēž uz virsmu. Vai jālūdz kādam džekam, lai nu nostājas un pačurā, nu? Mēs nezinu. Meitenes pagriežās pro. Pavisam nepaspējas. Bišķiņ viena reizi. Tas tev mājās būs rīt jāturpīt. Tas ir visas tiešām. Nopērkāt aptiekā meitī. Tur vēl plānē var izvērt. Nē, aptiekā ir kosmētiskās parafīns. Tāpēc jā, 500 gram paks. Schutzgruß. Ja. Super. Ich nicht jetzt, wo er geht. Ihn schaffen. An der ist schon schön. Einfach mit der Ringele. Aber er ist schutzgruß. Na, das muss ich. Das hast du das Gefühl, ist nicht? Ja. Tas bija visjautrākais visos pasākumos. Jā. Šitas, kā es viņas uzfilmē, kā viņas priecājās. Nu tā no sirds. Bet nu, kas tur paliks pāri, tas ir jautājums. Kolosāli. Tu man zanīt? Adios. Thank you.
Nu, kur tu esi? A, bet viņi jau nesa augšā tagad vītni un karoks. Karogam bija jābūt pie Ramanta. Nāc šurpu fiksi. Kalnā. Pie Ramanta. Viņš jau ir... Ramants jau ir kalnā. Bet viņam bija jānāk ar Ingrīdu un Dari. Bet te vajadzēja būt karogam. Un karogs te nav. Bet viņam bija jābūt šeit. Viņam bija jābūt, jā, viņam vajadzēja būt blakus Darim un Ramantam blakus. Nešur to karogu.